Tagad pa priekšu brauks Kāpiņš un sekos viņam Žodziņš. Un braucē ir gatavi, Kāpiņš dodas trasē pa priekšu, Žodziņš turpat tālu arī neatpaliek. Un aiziet iemetiens pirmajā līkumā, Kāpiņš uz savu Subaru, un viņam sekos Žodziņš. Kāpiņš gan diezgan šauri neiebrauc Jārno esošajā kastē, pārnesiens nākamo līkumu. Žodziņš tu nebaidās, pavisam tu cenšās nosakot Kāpiņam, Kāpiņš piekur jautmašīnu. Žodziņš jau ar vien vairāk mēģina presēt Kāpiņu, Kāpiņš veic vairākas korekcijas. Ne visai labs vadošais brauciens, bet viņam jāpabeidz saslikt galvu pamatīgi avārija. Oh, wow, kas mums tikko notika? Tiešām pārcentās Kāpiņš un tur automašīna pamatīgi apskādēta. Tur noteikti, pavisam noteikti vajadzēs evakuātoru, tā ka tas vien droši vien tūlīt pat arī būs klāt. Protams, tur Žodziņš izkāpa ārā, uzreiz apskatījās, kas tad īsti ir ar automašīnu, bet nu, cerams, pietika viņam ar šo mazo distanci līdz pēdokam, līdz šim te boksiem, lai saprastu, vai automašīna viss ir kārtībā, jo... Nu, viņam vēl būs jācīnās ar Nikolas Bertānu, un viņam tagad ir neliels brītiņš piekuriģēt automašīnu, pārbaudīt, vai viss tiešām ir taisnis, vai viss ir kārtībā. Un, ja tā tiešām ir, tad nu, veiksmīgi. Viņš ieskrēja, tur redzam ritenis pret riteni. Nu, pamatīgi kāpiņa. Kāpiņa automašīnas ritenis tiek salocīts ar šo triecienu. Iespējams, pa automašīnu pat nebija tik stipri apskādēta pirms šī te kontakta ar Žodziņu, bet nu, tur nevar vainot Edvards Žodziņu, viņš gāja. Viņš gāja uz rezultātu, un viņš noteikti nebūtu kļūdies, ja nebūtu šī avārija, tā ka tur tikai vienīgi pašu Kāpiņu kļūda, un nu, jātrinējās, jākat nu, šeit pamatīgi tajā nākamajā betona atspiežās, un tur ir skaidrs, ka ar automašīnas piekari viss jau ir slikti tajā mirklī. Bet nu, lūk tāds, cienījumie skatītāji, mums sākums pro klasē, top 24, pirmais tandēms, tas bija